Jo, čau visiem! Čau visiem atkal! Šodien ir mazā svētku diena mums visiem, nu, man īpaši. Mēs beidzot dodamies uz Portugāli. Viena no sapņu valstīm, kurās man ļoti, ļoti gribējās pabūt. Bija plānots tur nonākt janvārī. Janvāra sākumā, bet viss trips bišķi ievilkās un gandrīz 2 mēneši jau pagāja. Jā, gandrīz jau 2 mēneši, un šodien mēs dodamies uz Portugāli, bet pa ceļam uz Portugāli mums ātri jāieskrien Anglijā. Jā. Gibraltārs. Gibraltārs, jā, kā izrādās, tā nav Spānija, tā ir Anglija. Aizbrauksim apskatīties vienīgo vietu, nu, principā Eiropā, bet, jā, Eiropā, kur dzīvo... Merkķu pērtiķu ģimene. Pērtiķi. Tur, nu, ģimene tāda uz 160 pērtiķīšiem Gibraltārī. Jā, tā ir vienīgā vieta. Cerams, viņi neaiznesīs Tomiju. Jā, pirms tam noteikti noņemsim visu, ko var noņemt, jo viņi... Sēdu bižetāriju, Oskari. Viņi nav ļoti, ļoti draudzīgi, it kā... Var apzakt visu, noplēst, paņemt un, nu, tad skatīsimies, kā mums ies. Bet primārajā, nu, apskatīsim Gibraltāru un noteikti galvenais padraudzēsimies ar mazajiem pērtiķiem. Jā. Laižam? Laižam, braucam! Laižam uz Gibraltāru! Darīsim. Tomi aiznesīs pērtiķis. Es viņu liekšu uz somā un aiznesu somiņu. Nē, viņš aiznesīs ar somiņu. Nē, es tevi aiznesu. Tomi, kā tu to skaties? Nu? Dzīvos ar pērtiķiem? Jā. Dzīvos ar pērtiķiem? Drošības pēc, es saprotu, ka būs karsti. Tomi, kā tava jaunā suna? Vai šī tā mēs steigāsim? Ar otro reizi sanāca. Tagad jāskatās, vai mūs ielaidīs iekšā? Tā, nu, noprakojušies esam. Varam laist tālāk. Varbūt man tevi noslēp, tad mūs ielaidīs. Tātad par parkingu pie Gibraltāra. Cār terminālu patieši apmaksāt nevar. Rekur apakšā kaut skenējam. Un tad ar brauzeri samaksājam. Bet ir maksas un bezmaksas vietas? Ir bezmaksas vietas baltās, kuras visas ir aizņemtas. Un mums vajadzēja nostāties maksas vietā. Par 3 stundām sanāca 5 eiro. Un dzeltenie parkingi ir rezidentiem tikai? Brauzerī norādam šo te vietu, Alameda Gardens. Nu, ja tas ir šīs parkings, uz kuru atbraucāt. Un tad viss izdosies. Tā jau mums pacēlāja? Jā. Gribas? Jā, man tikai vēl par sunīti vai ielaidīs. Kaņi jau pielētīs. Tātad brauciens uz augšu maksā 42 eiro un suņiem nedrīkst. Jā, jo mērkaķi viņus grābsta. Var pašiem iet ar kājām. Es nezinu, cik tas laika aizņems. Bet ir iespēja braukt ar ierbusiņu. 50 eiro sanāk, nu, par diviem cilvēkiem. Un viņš uzreiz parāda, nu, galvenās vietas, kuras apskatīt.
ja dodies ar pacēlāju, tad vajag pašam staigāt skatīties. Ejam uz Alameda Gardens un tur suņiem arī nedrīkst. Ok. Zini, ka esi Anglijā? Skaties! Vat man būviņa. Jā. Cie. Eksotiskie gaļi. Dupši zvaigznes. Nav nekas rakstīts. Nav dupši zvaigznes. Pasēdējām, paštukojām un sapratām, ka 50 eiro labāk ielaisim bākā, vai ne? Mēģināsim iet augšā ar kājiņām. Pēc Google Maps it kā pusstunda jākāpj augšā. Nav tik daudz. Vienīgi stramīgi par mērkakiem. Tomija Soma mašīnā. Pēc Somas. Jā, nedaudz vēl par mērkakiem, bet nu, ja būs traki, ņemsim Tomiju rokās un iesim uz leju. Cīnīsimies. Sitīsim mērkakiem? Sitīšu, ja vajadzēs. Tikām līdz vietai, kur jāpērk biļeti. Pa ceļām satikām vietējo un viņš teica, ka nu ar suni galīgi nevajadzētu iet mērkaķu pērtiķi. Uzbruk, agresīvi. Tikko parunājāmies ar apsargu, viņš teica, ka nu, ja iesiet ar suni, tad uz savu risku. Tāpēc mēs ar Tomiju dosimies atpūsties, sauļoties, lai gan saulīti jau piecipināja. Jā, Kristīna ar Tomiju. Jā, Tomija. Paliek un... Es eju mēģināt nofilmēt visu mazu mērkaķus, tad mēs esam šeit. Līdz mērkaķim jāiet 10 minūtes. Un šeit ir punkts, no kura var redzēt Āfriku. Līdz turien es nedošos, jo... Mums nebūs ko darīt. Jā, jo Kristīna ar Tomiju 2 stundas šeit sēdēt, laikam nebūs baigi interesanti. Pēc laižu apskatīties pērtiķīšus un dodamies. Likās, ka mērkaķis. Ne. Vietējais kašaks. Kur arī pirmie draugi? Thank you.
baigi smuki. Bet man ir jāskrien pie Tomija. Ček, vairāk citreiz. Kaut kur šeit ir jābūt tiltam, kurš Kristīnei noteikti patikt. Garām makakiem un būšu pie Tomija. Šis izskatās visniknākais. Juka boss. Nu, čau! Čau! Viss labi? Nu, ilgojāties? Nē, tu nebija ilgi, kā. Centos ātrāk. Mēs visu saprējām. Jā, Tomi, kāpēc tu tā dari? Labi, ka mēs negājām pie pērtišu. Ko lūdzu, lūdzu? Viņš grib iet prom. Nē, mums būs viņa, Tomi. Jā, lūdzu, lūdzu, lūdzu. Robežai uz Gibraltāru mēs tikām ļoti veiksmīgi un ātri. Prom, lai izbrauktu, mums ir jāstāv šādā tā rindā un vēl tur viss. Nu, tā kā laiciņš paies. Ceļā uz Portugālu. Ceļā uz Portugālu. Esam izlīduši ārā no Gibraltāra. Ļoti ilgi bija. Jā, kamēr mēs izbraucām. Un kaut kādu pusstundu bija jāstāv kartī. Jau norietēja saulīt un ārā ir tumšs. Jā, ir tumšs un tāpēc ir šī neforšā gaisma. Bet bez viņas vispār neko neredz. Jā. Īsumā par Gibraltāru. Ar suni doties, es nezinu, vai es iesaku. Nu, ja jūs dodaties, tad tur ir jāuzvanās no pērtikiem. Bet mēs neriskējām, jo visi garām gājēji, visi apsargīja, kā brīdināja, ka, nu, neiesakam iet ar suni. Tāpēc es neredzēju pērtiķīšus. Jā, Kristīna neredzēja pērtiķīšus droši... un tiltu un alu. Tāpēc tu Gibraltāru redzēju vairākais. Nu, es skatīšos ar video. Bet noteikti, nu... Man liekas, tur var aizbraukt un dienu mierīgi pavadīt, gan... Tur ir ļoti forša kalnaina vieta, kur staigāties, bet jābrauc laikam rīta pusē, jo nav tie korki iebraucot iekšā. Un, nu, uz kaut kādiem desmitiem jūs atbraucat, principā tur visu dienu mierīgi var pavadīt. Bez sunīša laikam. Par izmaksām mēs tā līdz galam arī nesapratām, vai pacēlājā iekļaujas biļetes tieši uz, nu, tā kā pērtiķīšu tām vietām un tā tālāk, bet... Jā, mēs īsti nejautājām, mēs apskatījāmies, ka ir 42 eiro ar pacēlāju un devāmies ar kājām, bet tāpat bija jāpērk tikets. Jā, tur augšā... 16 paundi maksā biļete vienai personai. Jā. Tā kā, jā, pat par pašu pārkingu, nu, mēs nopirkojamies pašā centrā,
3 stundas 5 eiro, man liekas, tas ir pilnīgi normāli. Jā, ir ok parkings. Jā. Vienīgais, ja jūs braucat, ir jāuzmanās no skūteristiem. Viņu tur ir ļoti daudz. Mm. Vēl viena opcija ir, laikam, doties, varbūt kāds jautājs, kāpēc nebraucāt ar busu uz pašu augšu. Tur ir ļoti kalnains, un es īsti neredzēju spotu, kur noparkoties normāli. Mm. Varbūt var, varbūt vajadzēja tālāk paiet. Bet bija laika limits. Cik nu varējām, izsteigājām. Iespējams, citu reizi, kad atgriezīsimies, varbūt. Bet bez sunīša tad? Bez sunīša arī jāiet, jā. Busā mēs viņu arī atstāt nevarējām, jo ir karstums nežēlīgais. Un ar viņa dzīvību, vai mērkaķīšu dzīvību riskēt arī negribējās. Nu, vēl ņemot vērā Tomi raksturu, ka viņš visu skaitinātu. Nu, principā, ja viņš sēdētu mierīgi summā, mēs viņam panestu garām, bet nu, viņš reiz uz visiem, viņš demons vienkārši. Bet ir skaisti, nu, cik es redzēju video, viņi tur skraida, tur dzīvojās. Jā, viņi tur bizo brīvi. Jā. Labi, pietiks runāt, ir jābrauc uz Portugāli. Jā, beidzot pagāja 2 gandrīz mēneši, un mēs šonakt ieriposim Portugāli. Jā, cerams, ka jums patiks mazie pērtiķīši. Cerams, var būt iespējams, ka kaut ko noderīgu arī priekš sejas paķersiet, ja brauksiet uz Gibraltāru. Un atceramies laikot. Like, dislike. Un atceramies parakstīties zem kanālu. Jep. Lūdzu. Abonēt, subscribe poga, tā magiskā poga. Citādi viņš tā viņa izskatā. Un ja piespiežat vienreiz, tad divreiz nav jāspiež. Jā, ja parakstīties divreiz, tad nu, nesanāk. Labi, laižam uz Portugālu. Labi, čau, foršu vakaru dienu, kad jau jūs skatāties šo video. Jū, davai, čau. Starp citu aizmirsām pateikt, nākamais video būs runājošo galvu video. Un tātad bliežam jautājums, ir kādi jautājumi komentāros zem YouTube video vai Facebookā, Instagramā. Apvienosim jūs jautājumus un mēģināsim uz tiem atbildēt. Tagad gan bliežam uz Portugāli. Čau!